Šis ir pieci. Vakar kvartāla liela koncerts ir pietuvojies savām pēdējām divām dziesmām. Kā jums liekas, Ozols vēl nav kāpis skatuves. Cilvēks, kas... Skaļāk, skaļāk, skaļāk! Latviešu hip-hop krustāvs kopā ar savu kolēģi Raimu Mohu izpildīs divas pēdējās noslēdzošās dziesmas. Hei! Paldies, Radio 5 kvartāls. Kā jūs tur jums ietajā pusē? Viss okei? Mūs dzird? Mēs sāksim ar galīgi svaigu dziesmu un beigsim ar galīgi vecu dziesmu, okei? Daram tā! Kvartāls. Es domāju, nav ko tur daudz gaidīt. Malcam. Šie. Traks saucās Ilgojies. Paldies Niklāvam par bītu. Jē. Ej! Pa! Pēc tevis ilgojos, te nav tik nemaz divu domu. Ir tikai rīts, vakars, čemodāna, nerealizēta apjoma. Bet tie ar dumjām at malām, ar visam ir jātiek klāt. Tas jābiet skaktā krāt, uz lauriem nav ko krāk. Bet to, kas nozaudēs, lai paliek kā neizdzīvotas sapnis. Šis nav vēl viens aplis, tikai izkaps plus vēl kapuls. Jāliņķ šo ir aizņemtību un slinkums manā pagalmāks, jo no saniem laikiem seko līdz kā fake trofē. Un to var pēkt, ja kopā sanāk pāris hip-hop fanā. Plūs deviņ karāt, viss granāt, vēl šķīk parāt. Ļoti savai provocējuši ētiku un morāli, bet tas ir tikai normāli, ka mēs neesam priekš formāt formā. Par vēl domāt šajā naktī, kas būs, kad ausīts rīts. Mums rokraks cirka līdz, mums virziens ir tīrs. Un pieteik sekmēt to, ko laika pulkstens gatavs to darīt. Te jauna augstnīk, tev redzik, stay six! Ej! Kvartals aiziet! Tevis ilgojos, pēc tevis ilgojos, pēc tevis! Te nav tev divu domu! Tevis ilgojos, pēc tevis! Pat divam ir savu tevis ilgojos! Ej! Te nav tev divu domu! Pēc tevis! Pēc tevis! Ai! Gripом инсомния, новое время, старая школа. В жизни есть наше промо, все по-простому. Бриллиантами пока не нашпигован. Вечно голодный в погоне за счастьем. Артовский овен, который не может позволить себе сдаться без боя. Нас тут двое, каждого кроет по-своему. Готов поспорить, мы с тобой были в схожих историях. Если не так, то сори. Мы в разных условиях складываем файлы в папки под грифом инсомния. За словом в голову, а не в карман. Если музыка играет, значит все идет по плану. Пока собаки лают, продолжает путь наш караван. Не сворачивая до конца, вот что главное. Поднимите руки! Все! Под грифом инсомния! Канал The Real Doom! Пец-Дэвис! Под грифом инсомния! Hey, hey, hey! Lies mums paldies, lies mums paldies! Tas bija Raimu Mohu, aplaus arī viņam! Spasiva! Paldies arī Ritvaram par video un... jā, kā jau teicu, vien būs ļoti jauna dziesma un otra būs ļoti veca. Kā jūs domājat? Kas tagad notiksies? Kā jūs domājat? Kas šitas tāds ir, jūs šito ziniet? Kas tas varētu būt? Paslīm rokas augšā, šis sen nav dzirdēts tādā lielā auditorijā. Yeah. Tas viss nāk no rajonā! Ej, Nātre, Ozols! Ej, RDK, Zolik Duānu, ko jūt ko? Ja tu vēl nejūtēji, tad tu liet jūtīs jūt! Lai arī kas tu esi, tu nāc no konkrētas vietas! Viss pie tavas lietas, pilsēt rajona cils. Ir viss tas, kas prezentē tev jau no pirmās dienas. Bērni daļa no tevis. Ko kā par ko, kāpēc? Tā ir tava iela, tavas rajona stāv. Pirmie draugi, tur tu pirmoreiz kaujies. Ies savā teritorijā atkal. Satiec kādu. Tāda lieta pasauli vienai savu vārdu pateikt. Ir rajona pat tā, kas virzienu uz centru nevar noteikt. Tev visu savu mūsu dzīvo. Turpat dzīvo strādā.
turpat izklaidējās. Ej, turpat visu mūžu, jo tās ir viņa mājas kalcēms ar sosos. Mērta gazo, L.I. kādbā no sirds. Rieļa šīsi, viņa siehanā tā esosos. Mērta gazo, L.I. kādbā no sirds. Rieļa šīsi, viņa siehanā tā. Lies uz paldies Kvalciem kvartāls, lies paldies 5, Radio 5, paldies Pausarim, paldies, kas šokar bija, paldies. Paldies Ozolam! Vakar kvartāla liela koncerts ar to arī ir noslēdzies. Nu, tā dzīvē gadās. Balīte turpinājumā ar Rudu un Gedizi, tā kā mēs vēl varam padancot. Mans vārds ir Mārtiņš Pausars, vakar kvartāls 5 LV. Paldies jums! Tu klausies 5 LV.